Labrīt! Jūs skatieties raidījumu ar Natāliju Ābolu. Es novēlu jums brīnišķīgu dienu un pacentīšos, lai raidījuma laikā jūs saņemtu interesantu un noderīgu informāciju. Pret ausu kakla deguna slimībām vajag izturēties nopietni, jo šie orgāni atrodas galvu smadziņu tiešā tuvumā. Nosaukums Surdovest nozīmē Surdoloģiskais vestibulārās rehabilitācijas centrs. Ko tas nozīmē praksē? To, ka šajā centrā certificēts ārsts, otolaringologs Aivars Plēpis izārstējis no dažādām ausu, kakla, deguna saslimšanām, iesnām, rinīta, tonzilīta un citām. Lai uzstādītu precīzu diagnozi, dakteris izmanto vismūsdienīgāko metodiku, taiskaitā endoskopiju. Endoskopija ļauj redzēt to, ko nav iespējams apskatīt ar neapbruņotu aci un atklāt ausu, kakla vai deguna slimību jau sākuma stadijā. Savā praksē ārsts izmanto gan tradicionālās, gan holistiskās jeb alternatīvās ārstēšanas metodes. Dakteris Plēpis ir Latvijas holistiskās medicīnas un naturopātijas asociācijas biedrs. Viena no efektīvākajām ārstniecības metodēm ir adatu terapija jeb akupunktūra. To veic arī ar lāzera palīdzību. Speciālas adatas iedarbojas uz konkrētiem ķermeņa punktiem, ārstējot un mazinot sāpes. Ar akupunktūras palīdzību var regulēt vielmaiņu, ārstēt aptaukošanos vai celulītu. Aivaram Plēpim ir arī fizikālās un rehabilitācijas medicīnas ārsta certifikāts. Centrā notiek bērnu un pieaugušo kompleksā rehabilitācija, kura palīdz tikt galā ar kroniskām iesnām, polipiem, astmu. Tiek veikta arī dzirdes un vestibulāra aparāta slimību ārstēšana un diagnostika. Ar masāžas palīdzību iespējams ietekmēt dažādu orgānu funkcijas. Pielietojot profesionālos paņēmienus, masieris labvēlīgi ietekmē pacienta organismu. Viens no efektīvākajiem veidiem, kā atbrīvoties no stresa, nervu saspringuma vai sliktas pašsajūtas, ir masāža. Tā ir nepieciešama visiem, pieaugušajiem bērniem un sirmgalviem. Pirmkārt, masāža nepieciešama veseliem cilvēkiem kā profilaktisks līdzeklis un labas pašsajūtas garants. Un vēl jau vairāk, ja ciešat no muguras, galvas sāpēm vai osteohondrozes. Masāžista profesija ir atbildīga un prestiža. Masāžas speciālists perfekti pārzina cilvēka ķermeņa anatomiju un prot ar to apieties. Tukumā dažādus masāžas veidus piedāvā Laindota Kārkliņa. Pēc medicīnas skolas absolvēšanas 1991. Gadā viņa jau četreiz veikusi profesionālo certifikāciju. Ir milzum daudz masāžas veidu, kurus praktizē masāžista, tie dod satriecošu efektu. Asinis sāk cirkulēt ātrāk, katrai organisma šūnai piegādājot skābekli un vērtīgas vielas pretī savācot toksīnus. Audi tiek bagātināti ar skābekli un jūs sajūtat nelielu vājumu, it kā būtu ieelpojis kalnu gaisu. Vienkārši skābekļa asinīs ir vairāk. Arī smadzenēs tādajādi aktivizējas ne tikai fiziskie, bet arī domāšanas procesi. Pēc relaksējošas vai ārstnieciskas masāžas kursa nevajag aizmirst par fiziskajiem vingrinājumiem un aktīvu atpūtu. Šādu padomu Laindota Kārkliņa vienmēr dod saviem pacientiem. Iepriekš pierakstoties, masiere praktizē arī Rīgā. Tiem, kas plāno savu nākotni saistīt ar televīziju, mūsu televīzijas skola pasludina jaunu konkursu atlasi vasaras mācību sesijai. Tas ir lielisks pamats turpmākai televīzijas žurnālista profesijas apguvei. Interesantas iepazīšanās, kontakti, iespējas satikties ar saviem elkiem un pazīstamiem cilvēkiem. Šī skola iededs zvaigznes. Tās absolventi darbojas Latvijas un Krievijas televīzijas kanālos. Apmācība skolā var kļūt par pirmo soli ceļā uz zvaigžņotu televīzijas karjeru. CV un pieteikumus pārunām pa e-pastu natali@abola.lv, tālrunis 29442548. Karstums izjauc cilvēka ikdienas ritmu un sāsina hroniskas saslimšanas. Kondicionieru uzstādīšana radīs komfortablu klimatu jūsu mājā. Mūsdienu gaisa kondicionieri – tā ir vismodernākā klimata kontroles tehnika, lai nodrošinātu komfortablus apstākļus jūsu mājās vai birojā. Latvijas uzņēmums EKR regulāri paplašina savu jaunākās paudzes iekārtu piedāvājumu. EKR piedāvā visu pasaules vadošo ražotāju, tādu kā Mitsubishi, Panasonic, Fujitsu, Daikin un citu gaisa kondicionierus un siltumsūkņus. Tie izceļas ar augstiem kvalitātes un drošības standartiem, ekonomiskumu un minimālu drošības trokšņa līmeni. Uzņēmums EKR piedāvā ne tikai gaisa kondicionētājus, bet arī gaisa sūkņu stelpu apsildēji, kā arī ūdens sildīšanai. Tos arī izmanto gaisa kondicionēšanai, mitrināšanai vai sausināšanai.
EKR garantē profesionālu iekārtu uzstādīšanu, servisa pakalpojumus un pēcpārdošanas tehnikas remontu. Uzņēmums EKR piedāvā lētu un labu kondicionieri Alpikair telpām ar 25 kvadrātmetru platību un 3 gadu garantiju tikai par 194 latiem. Silda arī starp sezonās. Invertorais Samsung kondicionieris 30 kvadrātmetru telpu dzesēšanai ar apsildes funkciju un garantiju 3 gadi tikai par 370 latiem. Pilnvērtīgs Fujitsu siltuma sūknis 25 kvadrātmetru telpām ar 3 gadu garantiju tikai par 460 latiem. Siltuma sūknis Mitsubishi Electric, sērijas dizains sudrabots melns un balts, 30 kvadrātmetru telpām tikai par 780 latiem, garantija 5 gadi. EKR – ekskluzīvi klimata risinājumi jūsu mājām un ofisām. Sīkāka informācija un cenas EKR mājaslapā. Keramiskās flīzes moderna mājokļa interjerā – tās ir bezgalīgas iespējas radīt unikālu dizainu. Pateicoties mūsdienu keramiskajām flīzēm, jūsu virtuve vai vannas istaba iegūs izsmalcinātu dizainu. Tās var līdz nepazīšanā izmainīt jūsu terases, mājas, fasādes, trepju, baseinu un pat viesistabas vai guļamistabas izskatu. Veikalā Artek dizaineri var atrast apdares materiālus no pašām jaunākajām keramisko flīžu kolekcijām. Salons Artek sadarbojas ar vairāk nekā 40 labākajiem apdares materiālu ražotājiem. Šeit pieejamas visdažādāko krāsu un izmēru flīzes, lai realizētu jebkāda stila un dizaina risinājumus. Keramisko flīžu faktūra, kas imitē koku vai akmeni, radīs telpā dzīvās dabas klātbūtnes efektu. Krāšņi Mauritānijas stila raksti radīs austrumu kolorītu, flīzes ar tradicionālu ziedu zīmējumu vai oriģinālas flīzes glezniņas, kas it kā zīmētas ar guašas vai akvareļa krāsām, izrotās vannas istabu vai terasi. Populāra ir arī keramika, kur atgādina senlaicīgas tapetes ar ziedu zīmējumiem. Lai īstenotu Art Deco stilu, kuram raksturīgs perfekts izpildījums un dabīgi materiāli, salonā pieejama plaša materiālu gamma. Lai pilnībā aprīkotu savu vannas istabu, salons Artek piedāvā arī lielu santehnikas klāstu. Dažādu formu vannas, no klasiskām līdz modernām, duškabīnas, maisītā, izlietnes, bidē un citi aksesuāri. Flīzes un santehniku iespējams gan izvēlēties no veikalā pieejamā sortimenta, gan pasūtīt. Visu, kam jābūt par rokai mājās vai birojā, tukumā var nopirkt vienā tirdzniecības vietā. Lielāko savu dzīves daļu cilvēks pavada mājās. Bez šobām garastāvoklis uzlabojas, kad veikalā viņš redz kvalitatīvas un skaistas mantas savai mājai. Saimniecības preču veikalām tukumā ir nosaukums Veiksme. Šeit var atrast milzumu daudz preces mājai un vasarnīcai, sportam un atpūtai, bērniem un pieaugušajiem. Bez saimniecības precēm mums neiztikt nevienu dienu. Ikdienā mēs izmantojam sadzīves ķīmiju, foliju, gumijas cimdus, švamītes, apaviem un traukiem, zobu pirstes, salvetes un daudzas citas saimniecības preces. Veikalā Veiksme jūs atradīsiet visu dzīvokļa tīrīšanai, dažādu virsmu un apģērbu kopšanai. Šeit ir milzīga trauku, elektropreču, sadzīves priekšmetu, instrumentu, dārzkopības inventāra un mēslojuma izvēle. Jums nepieciešami atkritumu maisi vai antistatisks līdzeklis apģērba kopšanai? Tie šeit ir. Meklējiet to, kas jums nepieciešams, bet pārdevēji vienmēr palīdzēs izvēlēties vajadzīgo preci un sniegs nepieciešamo konsultāciju, kā to pareizi lietot. Visas preces, veikals Veiksme, pērk no ražotājiem, kuriem ir laba reputācija, lai pircēji vienmēr būtu apmierināti ar izvēli. Uzņēmumam SB ir pamats lepoties ar saviem rezultātiem, kas sasniegti 20 gadu. Darba laikā, apkuras un santehnikas jomā. Ar augstumu iestāšanos visi ar nepacietību gaida apkuras sezonas sākumu, bet privāto celtņu īpašnieki siltina savas mājas. Nu jau 22 gadus kompānija SB piedāvā efektīvu un izdevīgu apkuras sistēmas risinājumu pārstāvot labākos Eiropas ražotājus. Firmas piedāvājumā ir liela apkuras katla izvēle telpām ar jebkuru lielumu un nozīmi. CASB piedāvā lielāko katlu izvēli Latvijā, gan privātu mājām, tai skaitā arī rūpnieciskām iestādēm un rūpnieciskām vajadzībām. Mūsu veidotās sistēmas ir ekonomiskas gan privātajiem, gan lielajiem uzņēmumiem, kombinējot kopā ar saules kolektoriem, ar granulu apkuras iekārtām, gan siltumsūkņiem, kā arī malkas apkuras katliem.
Vasarnīcu būvēm lielisks risinājums būs mūsdienīgas krāsnes, uz kurām pat var gatavot pusdienas, vai arī kamīns, kurš piepildīs māju ar siltumu. Kompānija SB strādā augsti kvalificētu profesionāļu komanda. Jautājumu gadījumā droši var vērsties pēc konsultācijas pie viņiem. Firma ir gatava nodrošināt individuālu pieeju katram klientam un piedāvāt pilnu servisu apkures katlu uzstādīšanai. Mūsu uzņēmums piedāvā gan tirdzniecību, gan arī servisa uzstādīšanu un pēc tam servisa apkalpošanu. Jaunums piedāvājumu klāstā vācu ražotāja Kermi radiatori, kuri pateicoties novatorisko tehnoloģiju X2 izmantošanai, ļauj iekonomēt 11% enerģijas, pie tam nodrošinot 100% komfortu telpā. Firma ir spējīga nodrošināt arī 21. Gadsimta inovatīvu apkures veidu saules kolektoru Solvis. Solvis Max – tā ir moduļu sistēma. Tā pieno sevī bufera uzkrājēju, kondensācijas katlu, acumirkļa karstā ūdens uzsildīšanas staciju, kurai var pieslēgt saules kolektorus un siltuma sūkni. Saules enerģija un unikālā konstrukcija ļauj iekonomēt līdz 50% siltuma enerģijas. Jo par saules enerģiju taču nav jāmaksā. Jaunākā tehnoloģija dar tādiem objektiem kā daudzdzīvokļu mājas, slimnīcas, sabiedriskās un municipālās celtnes. Firma SB jau ir uzstādījusi kolektorus 400 objektos. Ar pilnu iekārtu piedāvājumu var iepazīties kompānijas interneta mājaslapā. Ar mazākiem tēriņiem iekārtot dzīvokli ar mēbelēm var veikalā SV mēbeles. Šeit ir viszemākās cenas un par to var pārliecināties portālā salīdzini.lv. Liekas, ka labu mēbeļu iegāde nav lēts prieks, tomēr taupīgs pircējs vienmēr atradīs iespēju iekonomēt. Cenas un kvalitātes atbilstību mēs pārbaudījām veikalā SV mēbeles. Vairāku gadu garumā šis veikals ir veiksmīgi tirgojis mēbeles internetā, pēc tam viņi izveidoja paši savu tirdzniecības zāli Rīgas lielveikala Diton 2. Stāvā. Šodien SV mēbeļu kvalitatīvā produkcija par saprātīgu cenu aplūkojama jau divos tirdzniecības centra stāvos. Mēbeles ir nepieciešamas visai mājai. Otrajā stāvā apskatāmās mēbeles, priekštelpu un bērnistabu iekārtas, kā arī atsevišķas mēbeles, krēsli, tualetes galdiņi, masāžas iekārtas par pieņemamu cenu. Trešajā stāvā ir mīkstās mēbeles un guļamistabas iekārtas. Visas veikalā pieejamās preces atbilst zelta likumam, augsta kvalitāte par pieņemamu cenu. Vēl kāds patīkams piedāvājums profesionāļa padomas mēbeļu izvēlē un interjera iekārtošanā. Pieredzējuši speciālisti palīdzēs jebkuru ieceri realizēt dzīvē. Kad būsit izvēlējušies preci, jums palīdzēs to nogādāt mājās un mēbeli salikt. Pie tam kompānija piedāvā arī bezprocentu kredītu. Šeit katrs varēs atrast kaut ko atbilstoši savai rocībai. Luks, klases mēbeles vai mēbeles ar atlaidi, bet sevišķi taupīgi klienti var iegādāties mazlietotas mēbeles ļoti labā stāvoklī. Tā kā secinājums ir viens – labām kvalitatīvām mēbelēm var būt ļoti pieņemama cena. Neapšaubama SV mēbeļu priekšrocība ir tā, ka jūs varat izvēlēties sev tīkamo produktu, neizejot no mājas pie datora. Internetveikalā jūs varat izvēlēties vēlamo preci, tādajādi ietaupot laiku. Nāciet pēc kvalitatīvām mēbelēm par saprātīgu cenu uz veikalu SV mēbeles darbdienās no 10. Līdz 19. Un sestdien no 11. Līdz 17. Durju furnitūra ir papildus elements, bet no tās kvalitātes ir atkarīga jūsu durvju drošība un ārējais izskats. Katrs nams sākas ar durvīm. Tā ir gan drošība, gan interjera elements. Durvju furnitūrai arī ir būtiska loma. Izvēloties durvju rokturi, praktiskumam un kvalitātei ir pirmšķirīga nozīme. Tomēr svarīgs ir arī dizains. Salons SB un partneri garantē produkcijas kvalitāti, bet kas attiecas uz dizainu, izvēle ir bez pārspīlēšanas jebkurai gaumei. Tas ir gan moderns lakonisks dizains, kur pārsvarā ir metāls un plastika, gan eksemplāri ar Swarovski kristāliem. Protams, durvīm jāvaras ciet un vaļā viegli bez čīkstēšanas un citiem nepatīkamiem trokšņiem. Tāpēc ir pareizi jāizvēlas durvju eņģes. To SB un partneri sortimentā ir ļoti daudz, jo rūkturiem un pārējai durvju furnitūrai jābūt vienādai. Lai izvairītos no durvju klaudzēšanas un trokšņa, tās aiztaisot jaustāda durvju aizvērēji. Tie var būt iestrādāti virsmā vai arī uzliekami. Un vēl. Pievērsiet uzmanību slēdzenēm. No klasiskām līdz pat pašām modernākajām, kuras atveras, nolasot informāciju par pirkstu nospiedumiem. Uzņēmumu speciālisti ieteiks arī vajadzīgās slēdzeņu sistēmas – magnetiskās, ar mēlīti un cilindriskās. Tagad jūsu durvis ir pilnīgi nokomplektētas un gatavas lietošanai. Par nākamo apkuru sezonu ir vērts sākt domāt jau tagad.
Pie tam vismodernākās apkuras sistēmas jau vairākus gadus ražo pie mums Latvijā. Neskatoties uz to, ka siltumsūkņu darbošanas principus angļu fizicists Lords Kelvins izgudroja vēl 1852. Gadā, tikai pēdējā laikā šī orģinālā ierīce sākusi darboties kā ļoti ekoloģisks un gandrīz neizsmeļams enerģijas avots. Latvijā ar šādu ierīču uzstādīšanu nodarbojās uzņēmums Fonons. Pats pēdējais mūsu izgudrojums – siltumsūknis, kas izstrādāts speciāli Rīgas pilsētas vajadzībām. Kā zināms, šeit ir tuvu gruntsūdeņi. Šos gruntsūdeņus sūknis pārsūknē caur siltumaini atpakaļ gruntī. Tam ir nepieciešama tikai neliela teritorija. Čerez ķeplā meņi, abratno v zemļu. I ļaitava neabhadīma nebaļšoja. Plošķaģa zemļi. Siltumsūkņa darbības princips ir šāds. Gruntsūdeņus ar 5 līdz 8 grādu temperatūru iesūknē siltummainī. Ar freonu palīdzību tie tiek uzsildīti līdz apmēram 45 grādiem un iesūknēt siltumapgādes sistēmā. Elektroenerģija, ko patērē siltumsūknis, tiek izmantota tikai, lai kompresors pārvieto freonu sistēmas ietvaros, līdzīgi kā tas notiek leduskapjos. Sistēma darbojās kā siltumkatls apkurē vai kā kondicionieris telpas atdzēsēšanai. Ja mēs salīdzinām šādu apkuri ar elektrisko, tā ir 4 reizes izdevīgāka. Salīdzinājumā ar gāzes apkuri – 1,5–2 reizes izdevīgāka. Siltumsūkņu uzstādīšanai ir nepieciešami minimāli zemes darbi. Uzņēmuma Fonons agregāti atšķiras ar vienkāršu konstrukciju un zemāku, salīdzinoši ar ārzemju paraugiem, cenu, neskatoties uz to, ka lielākā detaļu daļa tiek izgatavot Vācijā un Japānā. Apskatīt siltumsūkņu paraugus var uzņēmuma Fonons salonā Ropažu ielā 104 Rīgā. Spilgti saulaini un patiesi vasarīgi toņi iemieso prieka un siltuma sajūtu. Atšķirībā no unisex stila, klētā jūs būsiet neatvairāmi sievišķīga. Vasara ir laiks, kas dod iespēju parādīt sevi kā spilgtu pamanāmu jaunu personu. Pienācis laiks izvēlēties vieglas vasaras kleitas. Veikalu māja jaunajā sezonas kolekcijā. Vienkopus ar praktiskām ikdienas kleitām tiek piedāvāti tērpīs sevišķiem gadījumiem. Izmēru diapazons līdz 58. Izmēram. Ir viegli apmaldīties milzīga daudzuma fasonu un krāsu dažādībā, bet mode kā vienmēr diktē savus noteikumus. Vasaras sezonā pirmajā vietā – spilgtums un krāsu sacelšanās. Modē – jūras zilā krāsa, spilgti oranžā un sulīgi sarkanā. Valāni un drapējumi, uzliekot vajadzīgos akcentus, palīdzēs veidot pareizu siluetu. Modes dāmām patiks plandošas gaisīgas kleitas no viegliem audumiem. Sievietēm, kuras dod priekšroku neuzkrītošam elegantam stilam, veikals māja piedāvā kleitas ar mīrīgu nokrāsu, kas pasvītros sievietes maigumu. Visu laiku klasiskais fasons lakoniska kleita. Futlārs, tāda kleita, ideāli piestāv jebkuras figūras sievietēm. Pievērsiet uzmanību sezonas moderno krāsu modeļiem. Tērps, kas rotāts ar ziedu apdruku, piešķirs sievietei koķetumu. Veikalā māja ir kleitu pārpilnība, uz kurām uzzied visdažādākie ziedi. Stilīgs risinājums birojam – trikotāžas vai kokvilnas stingra piegriezuma kleitas. Melnās un baltās krāsas audumu kontrasts dara figūru slaidāku. Figūrai piegulošā kleita, kura darināta no moderna metāliska spīduma auduma, jūs varēsiet izcelties korporatīvā ballītē. Tādiem gadījumiem derēs arī mini kleita, kura papildināta ar jostu, kas kalpos kā vidukļa akcents. Skolu beidzējām jau ir laiks padomāt par svētku dienas tērpu. Veikalā māja viņas var atrast greznus dažāda garuma tērpus no minī līdz pa grīdu plūstošam tērpam dažādās krāsās. Personības romantismu pasvītros mežģīņu kleita ar svārkiem kļošā un rotaļīgu bantīti uz jostas.
Eleganta kleita līdz zemei rotāta ar mākslīgiem briljantiem katrai meitenei liks justies kā īstai balles karalienei. Papildināt jebkuru tērpu, kas nopirkts veikalā, varat ar oriģinālām rotaslietām no pusdārgakmeņiem. Mekals māja tagad ir atvērts arī Berga bazārā. Sievieti var iepriecināt ne tikai kleita vai kurpes, bet arī gaulas sega. Greznai vasaras cepurītei ir jābūt katras modas dāmas garderobē. Nevien. Eleganta detaļa neatkārtojamam tērpam ir dekoratīva cepurīte. Galvas segu salons Regīnā piedāvā modas dāmām neskaitāmus stilīgus dekoratīvus aksesuārus. Greznas cepurītes īpašiem gadījumiem tie ir īsti mākslas izstrādājumi. Jūs izvēlējat cepures ar platām malām vai dekoratīvas miniatūras cepurītes, kuras piestāvēs melnai kokteļu kleitiņai. Apjomīgs gaisīgs zieds kā frizūras rotājums. Vakara galvas segas pārsteidz ar dekoratīvu detaļu daudzveidību. Cepures greznotas ar spalvām, mežģīnēm, mākslīgajiem ziediem un nelielu plīvuriņu. Arī ikdienai salonā Regīnā pieejama liela izvēle dažādu stilu, formu un krāsu cepures. No vīriešu garderobes aizlienētā platmale būs lielisks casual stila papildinājums. Šādas galvas sagas piestāv praktiski jebkuram tērpam, vai tie būtu šorti un augstupējuši kurpes vai gara pludmales kleita. Moderna šīs sezonas sieviešu cepure var būt vienkrāsaina vai ar ģeometrisku apdruku. Stilīgs aksesuārs festivāla apmeklējumam vai pastaigai dabā būs kauboju cepure. Tā labi izskatīsies komplektā ar vieglu sarfānu un zābakiem mežonīgo rietumu stilā. Šīs sezonas modes tendence ir cepure ar platām malām. Šīs majestātiskais un iespaidīgais aksesuārs lieliski noderēs pastaigām gar jūru, kā arī vasaras vakara ballītei. Šāda galvas saga jebkuru sievieti padarīs sievišķīgu noslēpumainu. Ļoti aktuālas ir cepures no puscaurspīdīga materiāla. Dekorēšanas elementu klāsts ir ļoti plašs, no tradicionālajām lentām un ziediem līdz piespraudēm, ķēdītēm un izšūmiem. Bet šāda cepure ir īsts atradums eksperimentētājiem. Mīkstās malas iespējams locīt atkarībā no saules staru virziena, jūsu tēla un tērpa. Sportiskai atpūtai noderēs naģenes. Atbilstoši sezonai tās var būt salmu ar krāsainām detaļām. Plats naks aizsargās no saules stariem, braucot ar velosipēdu vai skrituļslidām. Salonā Regīnā pieredzējuši konsultanti no milzīga galvas segu klāsta palīdzēs atrast cepuri tieši jūsu sejas ovālam. Zīmols Makeup Forever ir pazīstams ne tikai ar saviem make-up un grīmiem noturīgiem acu zīmuļiem dažādos toņos un nemanāmajiem tonālajiem līdzekļiem, bet arī ar kosmētikas uzklāšanas otiņām. Jūnija sākumā salonā Poetika parādījās jauna otiņu kolekcija The Art of Brush. No iepriekšējiem modeļiem tās atšķiras ar jauna kvalitātes līmeņa sintētiskiem sariņiem un estētiskiem dišskābārda rokturīšiem. Otiņas ir rokudarbs, to ražošanas procesā iesaistīti 30 cilvēki. Lai palīdzētu orientēties šajā vairāku 10 otiņu kolekcijā, bija nepieciešams speciāls seminārs. Kolekcijai ir 76 otiņas, no kurām 40 paredzētas acīm. Jūs variet iedomāties šo skaitu. Parastam cilvēkam pietiks ar 6-8 otiņām, lai uzklātu gan dienas, gan vakara grimu. Izvēloties otiņu, daudz kas ir atkarīgs no jūsu ieradumiem, uzklāšanas tehnikas, kā arī no tā, ar kādām otām esat līdz šim darbojušās un paspējušas pierast. Ja tikai plānojat iegādāties pirmās otiņas personīgām vajadzībām, pievērsiet uzmanību 8 pēc vizāžistes domām nepieciešamākajām. Katrai sievietei nepieciešama otiņa tonālajam līdzeklim, pati klasiskākā. Obligāti nepieciešama otiņa piepūderēšanai. Var izvēlēties lielāku vai mazāku, kuru ielikt somiņā. Vēl nepieciešama otiņa vaigu sārtuma un sejas ovāla modelēšanai. Arī šeit pieejams plašs spektrs. Acīm var izmantot ļoti pūkainu otu, lai tušētu acu arku. Ar jebkuru otiņu var klāt gan krēmveida, gan sausos produktus. Tāpat nepieciešama otiņa acu kontūru veidošanai, kā arī otiņas uz acīm un lūpām. Чтобы наносить тени на нижнее веко и на верхнее веко. Любой кистью можно наносить как кремовую, так и сухие продукты. Также необходима лайнерная кисть, чтобы рисовать себе красивые стрелки. Кисть для оформления бровей. І, в принципі, кісточка для губ.
Agrāk vizāžisti izmantoja mākslinieku otiņas, bet tā jau ir vakardiena. Kompānija Make Up Forever un tās art direktors Denīs Sants ir izstrādājuši desmitiem specializētu otiņu sejai un acīm, lūpām un uzacīm, ķermenim un body artam. Un šodien vienīgā problēma ir no milzīgā piedāvājuma izvēlēties pašu nepieciešamāko. Jaunajā bērnu dārzā mazais brīnumiņš pilsētas bērni jūtas kā laukos, jo tas atrodas zaļā parku zonā. Ja jums ir svarīgi, lai bērns attīstītos harmoniski, pilnvērtīgi ēstu, kontaktētos ar vienaudžiem un aktīvi iepazītu apkārtējo pasauli, iemācītos pareizi runāt, lasīt un rakstīt, tad bērnu dārzs mazais brīnumiņš būs tas, kas jums un jūsu bērnam nepieciešams. Apjomīga apmācību programma, trīsreizēja veselīga ēdināšana, lieliskas audzinātājas, brīnišķīga iespēja rotaļāties svaigā gaisā, nodrošina bērniem fizisku un garīgu attīstību. Bērnu dārza ēka ir izremontēta pēc Eiropas standartiem un atrodas zaļā parku zonā, apsargājamā teritorijā ar bezmaksas autostāvvietu. Vislielākā priekšrocība ir vieta. Mēs atrodamies klusā vietā, zaļā vietā, kā parkā. Varbūt jūs dzirdat, kā putni dzied visapkārt un bites dūdz kaut kur bišķiņ. Svaigs gaiss, daudz plašuma, mums ir ļoti plašs telpas, jo mēs atrodamies bērndārzā, kurš ir jau bijis bērndārzs. Mums ir ļoti laba pavāre, kas gatavo garšīgi ēst un veselīgi. Mēs ļoti cenšamies, lai mūsu ēdienkartē nebūtu nekas tas, kas nepatīk cilvēkiem, īpaši maziem cilvēkiem. Jā. Mazais brīnumiņš gaida bērniņus no pusotra līdz 7 gadiem. Izņēmuma kārtā pieņems arī gadu vecu mazuli. Lai nodrošinātu bērnam veiksmīgu nākotni, svarīgi parūpēties par tā pirmskolas audzināšanu. Daļu maksas par bērnu atrašanos dārziņā kompensē Rīgas dome. Pie tam, līdz māja beigām darbojas akcija. Bērnu dārzs dāvina katra jauna audzēkņa vecākiem 480 latu, divus gadus dodot 20 latu ik mēneša atlaidi. Katrs maksirnīts vēlas palielīties ar iespaidīgu lomu. Ja jūsu rīcībā būs labs inventārs, cerības uz to daudz reālākas. Makšķerniekiem ir sākusies jaunā vasaras sezona. Labākie makšķernieki ieroči ir labs inventārs. Visjaunāko zvejas aprīkojumu piedāvā specializētais veikals Copeslietas pie Bloma, kurš tagad ir atvērts tirdzniecības centra Olimpija pirmajā stāvā blakus informācijas stendam. Šeit var iegādāties visu nepieciešamo, lai iegūtu bagātīgu lomu. Vadošo pasaules zīmolu makšķerēšanas piederumi ir pieejami dažādās cenu kategorijās. Maijā zvejas mīlētāju sagaida sevišķi izdevīgi piedāvājumi. Veiklā jūs atradīsiet makšķernieku piedarumus no vadošajiem makšķerēšanas ražotājiem Daiva Kormorāna Robinson un visu citu copē nepieciešamo. Veselu mēnesi iepazīšanās atlaist 20% visai precei. Tiem, kas kaut reiz ir izjutuši zivi ķeršanas azartu, ir skaidrs, ka šeit sīkuma nav. Gan pieredzējuši makšķernieki, gan iesācēji novērtējis veikala Copeslietas pie Bloma plašo piedāvājumu. Izturīgas makšķeres, spiningi un tīkli, āķi, auklas, vobleri, atsvariņi, spoles, mānekļi un daudz kas cits ir pieejams jebkuram aciņam. Un vēl pilns makšķernieka un zvejas vietas aprīkojums no zābakiem līdz teltī. Veikals tirdzniecības centra Olimpija strādā bez brīvdienām. Akmens vāzes, skulptūras, strūklakas vai soli jūsu dārzā izskatīsies pievilcīgi un pasvītros jūsu statusu. 22 gadus modris Bērziņš savā darbnīcā no granīta izgatavo neatkārtojamas figūras. Granīts, pateicoties tā augstajām estētiskajām un praktiskajām īpašībām, kā rotājums ideāli iedara ainavas dizainā. Meistari akmeņkaļi veiksmīgi savieno formas, krāsas un faktūru. Individuālā pasūtītāja pašas oriģinālākās idejas figūru izskatā var īstenot dzīvē no neapstrādāta, bet tikai ar smilšu strūklu attīrīta dabīga akmens. Strūklakas un skulptūras no granīta – teicams veids, kā noformēt dārzu, lai tas pārvērstos izsmalcinātā parkā. Bez tam var izgatavot oriģinālas pusdienu grupas no pulēta granīta, kuras sastāv no galda, krēsliem vai soliem oriģinālās vai klasiskās formās. Nemazu daļu no pasūtījuma akmeņkaļu darbnīcā veido memoriālo izstrādājumu izgatavošanu. Meistari izgatavo dažādu sarežģītības pakāpju un cenu kategorijas pieminekļus no vienkāršiem līdz pašiem ekskluzīvākajiem. Standarta paraugus var papildināt ar dažāda veida uzrakstiem, portretiem un dekoratīviem elementiem, vai arī pasūtīt pieminekli pēc individuāla zīmējuma. Darbnīcas darbinieki nogādās un uzstādīs pieminekli paredzētajā vietā. Augsta uzticamība, kvalitāte un ilglaicība pieminekļiem ir garantēta.
Iegādājoties automobīli pie oficiālā dīlera, jūs iegūstiet kvalitātes garantiju un papildu servisa pakalpojumus. Plānojiet iegādāties jaunu automašīnu? Labākais automašīnas pirkšanas risinājums ir pie oficiālā auto ražotāja dīlera. Latvijā Autobrava pārstāv populārāko firmu automašīnu markas Fiat, Alfa Romeo un Jeep. Crossoveru hits jaunais septiņvietīgais Fiat Fremont. Tam ir 2 litru itāļu dīzeļmotors ar turbīnu. Fremontam ir iespaidīgi gabarīti, kas ļauj izvietot sēdekļus 3 rindās. Ja tos salocīsit, ievērojami pieaugs bagažnieka tilpums. Abām komplektācijām pieejama kruīz kontrole, piekļuve salonam bez atslēgas, bortkompjūters, miglas lukturi, gaisa spiediena, riepās rādītājs, multimediju sistēma un citas opcijas. Ērtībai noteikti ir ļoti piemērota lieta. Ir šis skārienjūtīgais ekrāns, apakaļskata kamera. Mums ir gan vadītājiem ērti, gan, protams, 3-zonu klimata kontrola garantē, ka mašīnā visiem pasažieriem būs ērti. Salons Autobrava veic arī automobiļu pēcpārdošanas apkalpošanu, to remontu, kā arī nodarbojas ar rezerves daļu tirdzniecību ne tikai pārstāvētajiem automobiļiem, bet arī Dodge un Chrysler mašīnām. Tiem, kas plāno savu nākotni saistīt ar televīziju, mūsu televīzijas skola pasludina jaunu konkursu atlasi vasaras mācību sesijai. Tas ir lielisks pamats turpmākai televīzijas žurnālista profesijas apguvei. Interesantas iepazīšanās kontakti, iespēja satikties ar saviem elkiem un pazīstamiem cilvēkiem. Šī skola iedeg zvaigznes. Tās absolventi darbojas Latvijas un Krievijas televīzijas kanālos. Apmācība skolā var kļūt par pirmo soli ceļā uz zvaigžņotu televīzijas karjeru. CV un pieteikumus pārunām pa e-pastu natali@abola.lv, tālrunis 29442548. Liels skaits mājdzīvnieku lieliski var sadzīvot zem viena jumta. Tiepat kļūst par nešķiramiem draugiem. Rubrikas Zooklubs ar Janu Lavrentjevu patrons ir Borisa un Ināras Ķeķerevu fonds. Aivas, Muktu, Paules un viņas vīri ģimenei viss ir pa 3. 3 bērni – Liene, Laine un Reinis, 3 suņi – Leo, Lotte un Irma. Un 3 zirgi. Tikai kaķiem pilnam komplektam nepieciešams vēl viens. Pirms nedēļas ģimene uzvarēja konkursā un tagad nomā staļu Salaspils botāniskajā dārzā. Klāt ir gandrīz visa ģimene, tikai vīrs ar abiem kaķiem palicis mājās. Svarīgs nosacījums uzvarēja konkursā bija tam, ka Laine nodarbojas ar jāšanas sportu un kā brīvprātīgā strādā dzīvnieku patversmē Ulubele. No turienes ģimenei ienāca Brazīlijas fils Leo, pūdelis Irma un viens no kaķiem. Pats aktīvākais ģimenes loceklis ir Leo. Pirms 2 gadiem, kad Aiva pirmo reizi ieraudzīja novārdzinātā suņa skumjās acis, viņa nespēja aizmirst šo skatienu un pēc mēneša Leo kļuva par pilnvērtīgu ģimenes locekli. Irmas kažociņš bija tā savēlies, ka nācās suni noskūt. Pūdelītes rozā augumiņš saulē kļuva brūnu pleķīšu izraibināts. Bet, kad Irmai mugurā ir krekliņš, iedegumu neredz. Viens no zirgiem ir paglābts no gaļas kombināta. Nedomājiet, ka doktor Dasas sastāvāja tikai lielopa gaļa. Mūsu filmēšana notika siltā un draudzīgā ģimenes atmosfērā. Mēs esam ciemos pie Aivas, liela dzīvnieku drauga, kura ir adoptējusi 2 suņus un kaķi. Bez tam viņai vēl ir suņi un kaķi, kā arī zirgi, liela saimniecība. Aiva, kāpēc jūs adoptējāt tik daudz dzīvnieku? Большое хозяйство. Aiva, скажите, зачем вы так много животных адаптировали? Ir jāspēr vietmēr pirmais solis. Un pirmais mūsu solis bija lielais puisis Leo. Un pēc tam jau tas notiek tā kā pats par sevi saprotams. Jo mēs varam viņus uzturēt tādā mājā, kur viņiem ir kur gan kustēties, gan pabarot. Jo pabarot vienu vai divus uzreiz tādi. Nav starpības. Un par cik mēs Laine darbojās mums dzīvnieku patversmē līčos kā brīvprātīgā, tad ļoti, ļoti... Nu, tas tā kā pašsaprotams notika, redzot ikdienā, cik daudz dzīvnieciņi ir, cik viņi prasa uzmanību, mīlestību. Katrs, kur ieejot līču patversmē, viņš gaida, skatās kā uz tādu saimnieku uz tevī. Jūs sniedzat dzīvniekiem tik daudz mīlestības, vai saņemat to arī pretī? Leo mums ir vispār
Viņš ar tādu sajūsmu, ar tādiem piedzieniem, saucieniem sagaida jebkuru mājās. Viņš skrien pretī, viņš ir tāds nu, pilnīgi tāds ģimenes loceklis. Mm-hmm. Viņi iemāca cilvēkiem nu, tādu saprašanu, uzmanību, atbildību. Jo viņš vienmēr ir jāpabaro, viņu nevar aizmirst mājās uz 3 dienām. Viņš ir katru rītu, katru vakaru jāpabaro, jāizved ārā. Tu nevar ienākt tāds skumīgs iekšā pēc darba, tāds, jo viņi visi 3 skrien pretim. Liekas, nu viņiem ir tik daudz nu. enerģijas, viņi visu dienu ir krājuši, lai to tā kā parādītu. Protams, un tad šo enerģiju uzņemat jūs un arī sakt aktīvi kustēties kopā ar tiem, priecāties par dzīvi un saviem dzīvniekiem. Labs piemērs mūsu skatītājiem – Aiva un viņas ģimene. Es ceru, ka katrs no jums padomās, ka pret dzīvniekiem jāizturas ļoti atbildīgi. Что животным надо относиться очень ответственно. Iespējams, kādā no patversmēm arī jūs atradīsiet pašu uzticamāko un pateicīgāko draugu uz mūžu. Pat visuzmanīgākais saimnieks reizēm nespēja uzreiz ievērot savu mīluļa slimību. Tik skaidrībā par slimības iemesliem ir veterinārā ārsta uzdevums. Kad mājdzīvnieku piemeklē slimība vai trauma, tā saimnieks ir gatavs uz visu. Nelaime var piemeklēt jebkurā brīdī, kur lai meklē palīdzību. Mūsu ambulancē nodarbojamies ar mazo dzīvnieku ārstēšanu, profilaksi, veicam vakcinācijas ar tādu īpašu ievirzi dažādu veidu ķirurģijās. Slimību profilakse ir labākais veids, kā pagarināt jūsu mīluļa mūžu. Labāk veikt saulaicīgu poti, nekā pēc tam mēnesi ārstēties no vīrusa izraisītas saslimšanas. Ne jau katrā vetklīnikā ir sastopams speciālists homeopāts vai dzīvnieku oftalmologs. Ambulance to aicina kaķu un suņu īpašniekus jūlijā laicīgi pierakstīties pie šiem speciālistiem. Būtiska nozīme ir pareizai barības izvēlei. Dzīvniekiem ar jutīgu kuņģi, aknu vai nieru problēmām nepieciešama speciāla barība. Ambulances Toto veikalā ir šāda profesionāla pārtika. Veterinārās klīnikas Toto priekšrocība ir tā, ka praktiski visus pakalpojumus, tai skaitā vakcināciju, čipošanu, informāciju par dzīvnieku ievešanu dažādās valstīs, lielu vitamīnu un profesionālo barību sortimentu iespējams saņemt vienā vietā. Rūpēsimies par saviem mīluļiem saulaicīgi un pareizi. Mājdzīvnieku viesnīcu biznesā veiksmīgi tiek ievestas augstās tehnoloģijas. Sīkāk mūsu reportāžā. Karstās dienas ir klāt un tā gribas vienkārši baudīt jauko laiku. Arī atvaļinājumu sezona nav aiz kalniem, bet kur un kam atstāt savu mājdzīvnieku prombūtnes laikā. Risinājums ir, tuvākajās dienās uz Līgosvētkiem tiks atvērta jauna viesnīca kaķiem kaķu māja. Šeit jebkuram iemītniekam tiks nodrošināts maksimāls komforts, pienācīga aprūpe un, ja nepieciešams, veterinārās klīnikas dakteris Beinerts ārstu palīdzība. Mēs atrodamies tieši virs veterinārās klīnikas, kur jau 20 gadus darbojās 24 stundas diennaktī. Un šī tā Ģertrūdes ielas veterinārā klīnika, viņa ir pilna formāta. Viesnīcas apmeklējums sākas ar anketas aizpildīšanu par jūsu mīluļa ieradumiem. Personāls nodrošinās dzīvniekam jūsu izvēlēto dienas režīmu un barību. Neaizmirsīs par profilaktiskām prasībām. Dzīvnieku nomazgās, izsukās, iztīrīs acis, ausis, apgriezīs nadziņus. Katrs kaķu apartaments veidots ar īpašu rūpību. Ir individuāla ventilācijas sistēma, dezinficējošās lampas, siltuma un gaismas regulatori. Radīta unikāla kanalizācijas sistēma, bet kontrolēt situāciju varat jūs paši. 24 stundas dienā ir piekļuva no jebkura gadžeta, no datora vai no mobilā telefona. Pie tam ir ar divkanālu audio sakaru. Tā kamera ir kustināma, jūs notiecīgā programmā ieejot, varat pavirzīt to kameru, paskatīties, kur nu viņš ir, un pat parunāt ar to kaķīti, ja vēlaties. Viesnīcā uzņem tikai potētus un attārpotus dzīvniekus. Ja jūsu mīlulim ir kāda nelipīga kaita, piemēram, sirds slimība, cukura, diabēts, viņu ne tikai pieņems viesnīcā, bet arī nodrošinās nepieciešamo aprūpi un ārstēšanu. Pieejama arī kaķu dzemdību telpa. Viesnīcas apmeklētāju rīcībā ir bezmaksas autostāvvieta. Thank you.
Jauno astroloģisko prognozi šai nedēļai piedāvā rubrikas planētas vadītājs Aleksandrs Sokolovs. Labrīt! Kā arī es gaidīju un solīju, tā arī notiek. Debesīs izveidojas divas ļoti spēcīgas konfigurācijas. Viena ir labvēlīga un planētas palīdzēs mums baudīt attiecības, kontaktus ar mūsu tuvākiem cilvēkiem, skaistiem un mīļiem un tā tālāk. Bet saspringta konfigurācija var mobilizēt cilvēkus, kuri ir gatavi reformēt kaut kādus nopietnus projektus veikt. Un tāda, viņa ir tāda ļoti derīga aktīvam darbam. Un abas divas konfigurācijas darbosies līdz rudenim. Šonedēļ es gribētu akcentēt, nu, ņemot vērā, ka mums jau ir nedēļas vidus, tieši šajās dienās ļoti akcentētas dažas planētas, kuras provocē mūs konfliktēt sevišķi gadījumos, kad mums ir kaut kādi diezgan svarīgi kontakti, teiksim, ģimene vai nu darbā kompaņoni vai kaut kas cits. Tāpēc uzmanieties, bet atgādināšu, ka jūnijs ir vispār ļoti emocionāls mēnesis, bet tā vai citādi. Es domāju, ka mēs iztiksim un lielu problēmu nebūs. Raidījuma nobeigumā laika prognoze nākamajām septiņām dienām. Tiksimies pēc nedēļas!